Labdien! Šodien vēlos jums pastāstīt, kā izvairīties no traucējošiem bīstamiem reklāmas paziņojumiem jūsu datoros. Bieži mēs paši esam pie vainas, ka saņemam dažādas nevēlamas paziņojumus, kā piemēram šādus dažādas reklāmas paziņojumus. Pirmkārt vēlos uzsvērt, ka tie ir tikai paziņojumi, kuri mūs neapdraud, līdz mēs paši tiem nenoreģējam un neuzklikšanam. Ar piemēru palīdzību parādīšu, kā mēs paši kļūt spēstos aktivizējam savos datoros. Man jau ir atvērta Google Chrome programma, un es nospiežu uz jau sagatavotu interneta adreses piemēru. Mājaslapa ielādējas. Mēs redzam šādu paziņojumu, kurā tiek pieprasīts atļaut vai aizliegt paziņojumus no konkrētās mājaslapas. Ja mēs nospiežam allow, tad mēs atļaujam šādus paziņojumus parādīšanos, savukārt bloku nozīmē, ka mēs to aizliecam. Nezināmām un aizdomīgām lapām vienmēr ir jāspiež bloku. Allow var izvēlēties tikai tad, ja jūs patiešām vēlaties, lai konkrētais resurs turpmāk jums sūtītu paziņojumus. Piemēram, nolūkā es piekritīšu šiem paziņojumiem. Spiežu uz allow. Ko darīt, ja mēs esam piekrituši šiem paziņojumiem, bet tomēr tos nevēlamies? Pirmkārt, mums ir jāzina adrese interneta lapai, kuras paziņojumus vēlamies atslēgt. Adrese ir tas, ko mēs redzam interneta programmas augšpusē. Lūk šeit. Un tad mēs ejam Google Chrome programmā uz trīs punktiņu ikonas. Nospiežam. Sameklējam settings. Meklēšanas logā ierakstam notifications. Un meklējam, kur ir site settings. Tas ir rekur šeit. Spiežam. Ejam uz permissions sadaļu. Un izvēlamies notifications. Spiežam. Un tagad mums jāatrod ir interneta lapa, kur mēs tikko atļāvām. Rekur viņa šeit arī ir. Tālāk mums nepieciešams ir blaku šai lapai nospiest atkal uz trim punktiņiem. Un izvēlamies remove. Un tas arī viss. Paziņojumi no šī resursa vairāk nenāks. Paldies, ka skatījāties!